Kad es sāku spēlēt izlasē, vasaras pagāju trenējoties. Un redz, kur mēs tagad esam. Jā, bet treniņi paliek grūtāk, jo jau nesaka mīt pakaļžiem. Nezinu, kaut kādās tikko sāku spēlēt basketbolu, droši vien kādās 7-8 gados. Kaut 3 dienas Igaunijā, Lietuvā. Nu tā, tas bija pirmais ilgākais. Nu, Ieva krasteņi taču, nu. Nu, to paprasēt nedītais Andrei, viņai ir viens tāds kaut kāds aerobikas, tur neviens viņu nemācēja izpildīt. Nu, tā, viss tādi puslīdz zinām nav, kas tāds īpaši prātā. Nu, šeit Kārkliņa Kristīna. Weinbergi, jā. Nu, jā. Gribētu esi teikt, ka man, bet tā kā tā nav, tad varbūt. Nu, Babkina Elīna ļoti labs ar kārtiņiem. Tā nav Babkina. Man Guntai patiek, kā viņa mānās. Un Zanetā man arī ļoti patiek. Sardzībā. Nu, par tām, kas ir lielākas par mani. Nu, tiesimties, jums fiziski nevar izsmundīt. Es brunetes, ne? Es jau nezinu. Čais! Man bija nav Olga. Nu, labi, Zolitūda. No slow, jā. Tarās. Un šeit nevar apetekt. Vairāk, varbūt, procentuāli smukas meitenes ir tāda koncentrācijas laukuma tieši. Nav jāmeklē pa visu pludmālu. Uz pludmālu aizbraukt arī pēc tam var. Ārvienas, tas bija kaut kādi, nezinu, 9 gadi. Sēdē, ko Džeka malā teica, metīģeri! Ār. Mazāk parasti jāskrēm. Šits gan ir grūts jautājums. Tailers, viņam meita forši. Jā. Atšķirās. Es tagad lasu Annu Kareņinu. Pēdējiem, ko izlasīs, ko neatrodas. Ah, nē, jā, ar klusēšanu. Jā, dzēsnieki, visi jau dzēsnieki, nāk un skatīties. Jūsu atbalsts mums ir vajadzīgs kā ūdens.